Lai gan redzēsim, cik mēs būsim efektīvi nākamajā veivā. No augšas pa kreisi, man liekas? Ne, pa labu. Klonē Nekron. Sevi? Viņš arī tevi no... Oh my fucking god. Labi, ka viņš nostanoja. Es fucking klonu nakrenzēšu. Klonē Nekron, klonē Nekron. Re, kur man blakām? Sit man pakaļā. Bļēķ. Oh, nice, nice, nice. Vez. Jā. Nekas Nekron bocīsta šīs. Davai, to šī. Skaties uz to monstru. Ah, nē, viņš rezo Nekron. Ah, nē, man rezo Nekrons. Tas fucking tavs klons rezo man. Nē. Ei, tas Nekrons iekārši mana vienu hītu nakrenzēja. O, oh, es esmu noklonēts, ak dievs. LOL, viņš jau ir trīs klonus uzbliezis! Tad ir! Uzmanies, dude, tu spēdējies dzīves atkal. Pretinieks ir noklonējis sevi trīs reizes, plus vēl mani noklonēja. Dude, viņš noklonēja Nekronu! Mums ir pret diviem Nekroniem jācīnās. Ej, tu durs! Would you look at... Jā! Noklonē, tā pohuj, ko, kaut ko klonē? Es mēģināšu to Sorcerers nakrenzēt. Bļē, es pats nespēju. Klonē Nekronu. Vai sevi, whatever, un lai tas noklonē vēl kādu. Klonē, bro. Tas ir divi Nekroni, divi Sorcerori. Ej, tu tirsti iekārši. Šobis, ko viņš to darīja pagaidām. Viņš to dara... Jā, rip. This was a total shitfest? Viņš to nedara to uzreiz, viņš to dara tikai pēc kā laiciņa. Ej, no, šis bija smieklīgi. I'm not even mad. This is funny shit.